nice. Wanna be a bad man? Yes, you do. Do you wanna taste sweet salvation underneath the summer moon? Do you need another? Šeit uz galda ir bioplasmasa, kas ir cilvēkiem nekaitīga plasmasa, kas izšķīst karstā ūdenī. Uz galda ir četras vienādas latmalas kafijas, un vienā no tām ir izšķīdināts šis iepakojums. You can see it all. Es cenšos ļoti, jo es pagaršoju, man ir jāatrod tā garša. Music is hot and the drinking is free. It'll turn you upside down. Man liekas vēl vien aplī aiziet, lai saprastu. You're looking for